Baiba Baikovska, kuras suns asistents netika ielaists kopā ar viņu lidojumā uz Malagu, ir klaji diskriminēta. Baibai ratiņkrēslā suns Elfa ir tikpat svarīgs palīgs kā cilvēks. Un tas, kā pēdējā brīdī pirms lidojuma lidmašīnas komanda atteicās ielaist viņas suni, Baiba ir padarījis pilnīgi bezpalīdzīgu. Šodien gan Air Baltic kļūdu steidz labot un Elfa ir ceļā pie savas saimnieces. Taču Baiba pieļauj, ka kopā ar tiesībsarga biroju vērsīsies pret aviokompāniju. Turpināja Kīnce. Bezgala bēdīga Elfa tepat Rīgā un absolūti izmisusi viņas saimniece Baiba Malagā. Tā šo rītu sagaidīja Baiba Baikovska un viņas suns asistents. Jau janvārī Baiba informēja Air Baltic, ka darba komandējumā lidos ar suni asistentu. Nedēļas nogalē tieši pie iekāpšanas viņai to liedza. Karpat Air, kas pēc līguma ar Air Baltic izpildīja šo reisu, suni atteicās vest. Air Baltic piedāvāja savienotos lidojumus, bet tie Baibai nederēja. Ar manu imeliņu tad un Elfu, un nebūs bijis ārā, kā mēs kaut kuriem kaut kā braukt tiežais lidojums. Bija viens no iemetliem, viens no galvenajiem iemetliem, kāpēc mēs lidojām. Ar Baltic, kāpēc mēs maksājām vairāk, un kāpēc es biju tik pārliecināt, tiek minēju nevienu cilvēku līdzi. Jā! Baiba bez Elfas ir kā bez rokām. Suns atver durvis, padod nokritušu telefonu. Suns ir īpaši trenēts un ir Baibas palīgs jau 6. Gadu. Air Baltic vairāk nekā 27 gadu pastāvēšanas vēsturē ir pirmais šāds gadījums, ar ko saskarās, ka tas ir pilnīgi aviācijas nozarē starptautis, tas ir kaut kas nepieļaujams. Tas ir pēc noklusējuma, pēc būtības. Šādi suņi vienmēr tiek pārvadāti, jo tie savam saimniekam ir kā tāds viņu funkcija, tāds papildājums. Pērn Air Baltic pārvadājusi 14 tūkstošus dzīvnieku, tai skaitā 93 suņus pavadoņus. Kāpēc tā noticis, Karpat Air nav atbildējis arī uz Air Baltic pretenziju? Protams, ka līdzsabiedrības seks viss gan šī lidojuma izmaksas, gan arī atgriezīs naudu par lidojumu, kas tika veikts vakardien. Dienas vidū Air Baltic notikušo labo. Baibas mamma ar Elfi ierodas lidostā un caur Parīzi lido uz Malagu pie Baibas. Tas ir radījis sarežģījums arī mammai, kura strādā slimnīcā par māsu. Un es esmu bezgalu pateicīgs savam kolektīvam, kas man tik ļoti nāca pretī. Jo es strādāju slimnīcā un dežūras un viss man rīt uz darbu bija un ceturtdienu uz darbu. Bet Elfa tad lido pie Baibas? Elfa lido pie Baibas. Atsakot iekāpšanu, notikusi diskriminācija un pārkāpta visā Eiropas Savienībā spēkā esoša regula apstiprina tiesību sarga birojā. Ja cilvēks ceļo ar suņa pavadoņa palīdzību, tad tam nodrošina vietu lidmašīnā. Tieši savu šo aspektu mēs arī varam teikt, kad ir noticis diskriminācijas aizlieguma pārkāpums. Un šajā gadījumā ir notikuši diskriminācija, kas, protams, nav pieļaujama. Ja Air Baltic deleģē pakalpojumu citām sniedzējam, atbildība vienalga jāuzņems Air Baltic. Air Baltikam bija jāpārliecinās, ka tas viņu apakšnomnieks vai apakšklients vai tas līgums slēdzēja puse, ka viņi nodrošinās tieši tos pašus pakalpojumus, ko nodrošina Air Baltics. Baiba notikušais ir emocionāli sagrāvis, un viņi jau trešdien ar Elfu un mammu atgriezīsies mājās. Tad arī viņa lems vai vērsties pret avio kompāniju, jo Baiba ir aktīva cīnītāja par vienlīdzīgām iespējām visiem. Pēc notikušā vairāki juristi pietiekušies Baibai, ka gatavi viņu pārstāvēt un gatavs iesaistīties arī tiesībsarga birojs. Aija Kīns, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.